Pēc 7 gadu tiesāšanās pērn spēkā stājās konkurences padomes lēmums par sodu vairākiem Volkswagen mašīnu dīleriem, kuri saskaņojuši dalību valsts iepirkumos. Konkurences padome norāda, kartelī iesaistītie pārdevuši mašīnas un autobusus vairāk nekā 30 pašvaldībām un citām valsts iestādēm. Padome visiem iesaistītajiem izsūtījusi mudinājumu piedzīt no dīleriem zaudējumus. Tāda aktīva kustība attiecībā uz šo jautājumu varbūt ir bijuši no atsevišķām pašvaldībām, kas ir interesējušās pie mums par šo lietu un iespēju tad vērsties ar zaudējumu prasībām. Bet nu, varētu teikt, ka tāds praktisks izpildījums līdz reālām civilu lietām prasību iesniegšanām mums vismaz līdz šim nav zināms. Konkurences padomes pārstāvis norāda, šobrīd kopumā esot jau ap 100 publisko iepirkumu pasūtītāju, kas cietuši no dažādiem karteļiem, taču prasības par zaudējumiem ceļ tikai daži. Problēmai uzmanību pievērsus ekonomikas ministrija. Tā gatavo ziņojumu valdībai ar ieteikumu konkurences padomē piešķirt aptuveni 300 000 eiro jaunu darbinieku algošanai, lai palīdzētu no kartelistiem piedzīt naudu tiem pasūtītājiem, kas dažādu iemeslu dēļ to tagad nedara. Mūsu ieskatā tas tomēr varētu būt šīs te nepietiekamās pieredzes dēļ šiem te publiskajiem pasūtītājiem nu, šādu civilu procesu tur strīdu ir izsināšanā zaudējumu kalkulācijā. Lai gan konkurences likumā faktiski pateikts, ka kartēļ gadījumā zaudējuma apmērs ir 10%, prakse liecina, ka summu piedzīšanā rezultāti ir dažādi. Salīdzinoši veiksmīgi prasības tiesā aizstāv Latvijas valsts meži, kas cenšas piedzīt nepilnas 300 000 eiro no 8 firmām, kuras saskaņoja dalību mežistrādes iepirkumā 2014. Gadā. No vienas firmas 50 000 eiro piedzīt izdevies, vēl trīs firmas zaudējums atlīdzināja labprātīgi. Taču divos gadījumos pirmā instance prasību noraidījusi un lietas nonākušas līdz augstākajai tiesai. Naudas ziņā krietni apjomīgāk ir Rīgas domas cīņa ar būvnieku Velve. Tā ir vienīgā kompānija bēdīgi slavenajā būvnieku karteļa lietā, kas noslēdz izlīgumu un sodu konkurences uzraugiem samaksāja. Tomēr, kad Rīgas doma un tās uzņēmums Rīgas nami prasīja Velvei atlīdzināt zaudējumus, uzņēmums atteicās maksāt. Velve spēlē tādu dubultu spēli vai tādu teātri, jo savukārt tiesvedības procesos, kas šobrīd ir pret viņiem, tajos Velve apgalvo, ka patiesībā jau nekāds kartelis nav. Tas līdz šim nav pierādīts, jo Velve vienai pašai atzīstoties karteļa esamībā un dalībā tajā, nav neviena cita, ar ko tad Velve it kā būtu sarunājusies. Ja nav vēl vienas, tad viena dalībnieka, piedodiet, nav līguma. Tāpat nav grupas. Ja jūs viens pats sakat, es grupu aplaupīju banku, bet pārējo dalībnieku no zinām, kādā veidā jūs var notiesāt un atzīt, ka jūs esat notiesājums pār grupveida bankas aplaupīšanu. Velves pārstāvis advokāts Agris Bitāns arī stāsta, ka neskatoties uz 10% zaudējumu prezumciju likumā, tiesā sadādzinājums ir jāpierāda. Velves pozīcija ir, ka visi darbi izdarīti par tirgus cenām. Tas, pa ko arī pati konkurences padomes ar citu konstatēja, ka vienošanās, ja arī bija, tā nebija vērsta uz sadārdzinājumu. Ja? Tad tas nozīmē, ka pat ja tur ir kaut kāda vienošanās, tā nebija ar mēķi sadārdzināt, tā bija ar mēķi sadalīt iespējams kaut kādas iepirkumas. Līdz šim Rīgas centienos piedzīt zaudējumus no Velves sekmes ir mainīgas. Pirmā instance apmierinājusi 3,2 miljonu eiro prasību par vairāku skolu un vēl pils būvniecību. Taču pašvaldības uzņēmuma Rīgas namu tiesvedībā par Bolderājas sociālo māju būvniecību pirmā instance prasību noraidījusi. Abās lietās lēmumi pārsūdzēti. Tiesa ir saskatījusi, ka šajās abās lietās, lai arī tās ir ārkārtīgi līdzīgas, nav bijuši vienlīdz apjomīgi pierādījumi iesniegt, ja tā var teikt. Konkrēti Rīgas namu gadījumā nav tapis pienācīgi konstatēts, ka sauktās sociālās mājas Mežrozīšu ielā, par ko ir strīds šajā lietā, ir uzskatāms par saukto kartelizēto objektu. Atšķirīgie spriedumi liek būt piesardzīgam citam lielam Velves klientam. Liepājas reģionālajai slimnīcai, kur arī gatavo prasību pret Velvi par to, ka būvnieka dalības kartelī dēļ slimnīcas rekonstrukcijas projektam zaudāts vairāk nekā 1 000 000 Eiropas Savienības finansējumu.
Slimnīcas valdes loceklis Andris Vistiņš uzsver, tiesāšanās prasa gan laiku, gan izdevumus. Tāpēc lēmumu par to pieņems tikai tad, kad būs redzams rezultāts Rīgas lietās pret Velvi. Mēs gribam pārliecināt, ka tiešām šis te tiesvedības virziens, kuriem mēs tagad tiecamies, ir izsvērts un pārdomāts. Ceram, ka šī gada laikā būs vairāk skaidrs šī te Rīgas domas un Velvis tiesvedības procesā par to, kā tiesa uz šo te gadījumu skatās. Līdzīgā situācijā kā Velve ir arī ceļu būvas karteļu dalībnieks ACB. Kompānija arī noslēdz izlīgumu, lēmumu par karteli nepārsūdzēja. Vienīgais kartelī cietušais uzņēmums Latvijas valsts ceļi izvēlējies citu tiesvedības taktiku. Iedzīt zaudējums nepilnus 3,5 miljonus eiro no visiem trim sodītajiem ceļu būvniekiem solidāri, nevis katrā atsevišķi. Pat laban ir iztecējis tas termiņš, kurā viņiem būtu jāsniedz savu atbildi un vai nu arī jāsamaksā labprātīgi šīs te naudas summas. Neviens no viņiem tās naudas summas nav samaksājis, kas nozīmē, ka Latvijas valsts ceļi pat laban gatavo pieteikumus tiesai un tālāk sekos tiesvedība. ACB Latvijas televīzijai atbildēja, ka vēl vērtē, vai Latvijas valsts ceļi prasītos zaudējumus atlīdzināt. Konkurences padomes pārstāvis Māris Spička norāda, ka grūtāk piedzīt zaudējumus ir tieši mazajām pašvaldībām vai iestādēm ar maz resursiem, kā rezultātā kartelisti pilnā apmērā par nodarījumiem neatbild. Viņš stāsta, ka zaudējumus piedzīt ir svarīgi arī tāpēc, lai tas kļūtu par vēl vienu argumentu, kāpēc karteļos labāk neiesaistīties.